Degviela varētu sadārdzināties līdz 25% tuvāko gadu laikā. No tā visiem naudas izrādās kļūs vairāk. Tā ir viena liela afēra, kam es liecos piekrist vairāk. Kāds tas būs trieciens katra cilvēka maciņam un vispār Latvijas ekonomikā kopumā. Tur būs kaut kādas soda sankcijas, kaut kādi 100 miljoni būs jāmaksā. Viņš no 7. vai kaut kādas 6. minūtes sāka gvelst par to, ka pie viss vainīgs uz Šlesers. Sodīsim viņu, atņemsim viņai pilsonību, izraidīsim viņu no valsts. Bet kā tad var izmērīt šo lojalitāti? Vai, tagad pabiedēsim, ja tagad kaut kāds. Un tad ir kaut kādi cilvēki, kuri neviens nav redzējis, kuri pēc tam izdomā dot viņam vai nedot pielaidi. Tu samaksā 10% nodokli un viss vairs nedomā vispār ne par ko, jā. Linda, mums Saeimā tika virzīts tās instants likums ar tādu ļoti skaistu nosaukumu – ekonomiskās ilgtspējas likums. Kas slēpjas, tavuprāt, aiz šiem skaistiem vārdiem? Nu jā, tas likums tiek virzīts un tad atkal netiek virzīts, jo skaidrs, ka likumam pietrūkst, balsu, ja nav visi sadzīta, teiksim, koalīcijas zālē, ja. Zem šī likuma slēpjas mistiskais zaļais kurs. Man par to grūti pastāstīt. Tas mērķis ir it kā, lai visa pasauli mēs tagad dzīvotu zaļāk, ja. Jautājums ir, vai tiešām tas upurs, un tas upurs jau drīz būs redzams katram aciņos, tas sāksies, es domāju, ar degvielas cenu palielinājumu, kas sadārdzinās pilnīgi visu, ja šitās emisiju kvotas vai kā tas saucās, piedod, es neesmu eksperts tajos gudrajos vārdos, ja, bet tas ir par zaļo, šis likums ir par zaļo kursu, ja. Manuprāt, es domāju, ka Latvija ir pietiekami zaļa valsts, atkal šis likums ir par to, ka mēs skrienam pakaļ Eiropas direktīvām, jā, un Latvija kaut kur, nevis mēs kaut kā loģiski mēģinam pieiet, kaut kam skatāmies, kas mums der, kas mums nedara, bet atkal karoks rokā, jā, un tā kā pirmreidnieki mēs kaut kur aizskrienam. Šobrīd jau pasaulē vispār, jā, arvien vairāk tiek uzdot jautājumu par šo mistisko zaļo kursu, cik tas maksās, un iespējams tā atkal. Protams, iespējams tā ir viena liela afēra, kam es liecos piekrist vairāk. Mēs esam suverēna valsts, mums pašiem ir jāpieņem lēmumi, kas mums der, kas mums nedara, jā. Bet ja šobrīd virzītais lēmums liek domāt, par ko ir arī brīdinājuši degvielas tirgotāji, ka degviela varētu sadārdzināties līdz 25% tuvāko gadu laikā, tad tu spēj iedomāties, ja, kāds tas būs trieciens katra cilvēka maciņam un vispār Latvijas ekonomikā kopumā. Un tad man ir jautājums, kā interesēs? Un šis likums tika šobrīd pieņemts ar 51 balsu. Bet redzi, kas pa Lietuvu, tu esi kādreiz bijusi ar uzņēmējdarbību saistīta, un tad, kad es klausos tās debatas, kas ir tā kā par to visu, tur ir, īpaši no progresīviem, ir ļoti daudz runa par to, ka redz viss tas likums, visa tā domāšana par zaļo un visu to, ka tur visu to CO2 mazināt, ka tas vēl piesaistīšos kaut kādas investīcijas, ka tas visiem būs labi. No tā visiem naudas izrādās kļūs vairāk. Zini, kā atceries kaut kad, es nezinu, vai tu atceries, bet kaut kad tikko pēc neatkarības atgūšanas Latvija apmaiņā pret kaut kādu tur subsīdiju pateica, ka jā, mēs Latvijā vairs neaudzēsim cukuru biedus un atteicāmies no cukuru ražošanas. Pirms iestāšanās Eiropas Savienībā. Saprot, kaut kas, šits, man liekas, ir kaut kas, saprot, izsveram, mēs paņemam, iespējams, nezinu, cik tur tie bija 600 miljoni vai kas, saistībā ar šo te zaļo kursu, bet cik mēs pazaudēsim? Taču domājiet loģiski. Naudas paņemšanas jautājums, tu vienkārši nolaic svaru kausos pretim. Ko tev tas maksā? Tas ir, viņi ļoti bieži manipulē ar tām aptaujām, kad viņi uzdod, piemēram, jautājumu. Es tev uzdodu, piemēram, vai tu esi par to, lai vide būtu zaļa un sakārtot? Tu saki, protams, ka jā. Protams, bet tad ir to jautājumu jāparformulē. Vai tu esi gatavs to visu darīt uz to, ka tava visa dzīves dārdzība aizies uz augšu? Un es domāju, ka tur jau tās atbildes nebūs tik viennozīmīgas. Jā, protams. Tas lielais lobijs notiek arī caur pietiekami daudz nevalstiskām organizācijām. Nevalstiskās organizācijas arī viņām ir, dzīvo no naudas, kas arī lobē kaut kādu vienu vai otru virzienu, ja? Viņiem arī kaut kādu tur mērķi jāsasniedz, ja tur, Bet redzi, kas man pārsteidz? Man, piemēram, nepārsteidz Vienotība jaunā, mani nepārsteidz progresīvie, bet man pārsteidz Zaļo zemnieku savienību, kur tā kā pārstāv visus tos zemniekus, kuriem pirmām kārtām degviela iet uz augšu un tas papildus izmaksas, un gala rezultātā to visu samaksās atkal parastie patērētāji. Es domāju, ka varbūt viņi pieeja tā, apmēram nāks cita valdība, tad mēs šito nokancelēsim, jā, vienkārši izbēgsim šito, iespējams, ka tā, jā.
Man grūti tev atbildēt, jā, kas notiek viņu galvās, bet nu, šis patiešām šāda likuma nedrīkst tikt pieņemta. Jā. Ir tā jau ekonomiski apsvērumu dēļ no Latvijas aizbraukuši tik daudz cilvēku. Jā. Iedomājies, ārzemnieki atbrauc uz Latviju, viņi paskatās uz mūsu cenām, viņiem mati ceļās stāvs. Tad spēja aptvert, vēl, ja sadādzinās degviela. Tu jau debatēs biji pateikusi, ka mums kādreiz bija tāda lieliska lieta kā OIK. Jā. Un kas bija autors tam OIKam? Jā, Krišjāns Kariņš, Jānis Patmalnieks un viss bēdīgi. Par to OIKu es tiešām ceru, ka advokātiem izdosies tas plāns, kādu viņi šobrīd ir uzlikuši, kolektīvā prasība par OIK atgūšanu. Jā. Nu, pati, protams, tas tiks samaksāts no valsts budžeta šīs kompensācijas. Nu, tad katrs, lai pats izdomā, kā to naudu savā maisaimniecībā notērēt, jā, nevis, ka šī nauda vienkārši tiek izpļakarēta kaut kur valsts budžetā, jā. Jo arī tas, ko es redzu, kā tiek veidots valsts budžets, kāds viss šis process, jā, apraudāties gribas katru mīļu dienu. Nobeidzot, bet tajās debatēs, kas interesanti, ka ļoti bieži tas pats Patmalnieks, ko tu pieminēji, ar ko viņš iet un pamato šo likumu, ka ja mēs to nepieņemsim, tur būs kaut kādas soda sankcijas, kaut kādi 100 miljoni būs jāmaksā. Tā ir tāpat baidēšana, zin, tāpatās kā mums visu laiku biedē ar to, ka tūlīt, kur katru dienu tas sāksies arī karš, jā. Cilvēks turēt bailēs, tā ir tāda sava veida arī tāda stratēģija. Tev ir jābaidās, jā, lai tu labāk, tad izvēlētos to mazāko sev zināmo ļaunumu, jā, nekā vēl savās bailēs, jā, tur iet uz kaut ko mēģināt mainīt, jā. Tas ir, kā mēs nesen redzējām ar to pašu Stambulas konvencijas denoncēšanu, kur nav runa par būtību, bet runa par to, ka, ja tu esi pret šo konvenciju, tas nozīmē, ka tu esi pret to, lai sistu sievas. Jā, šausmīgi. Es pat negribu atgriezties pie tā Stambulas jautājuma šobrīd, jā, viņš ir pakarināts gaisā, pakārts gaisā, to ir valsts prezidents kopā ar visu koalīciju, tur būs vēl dieva zīmes, bet, man prieks, ka mēs esam savu pozīciju noturējuši pilnīgi absolūti skaidru. Par ko ir jāatkāpjas mūsu satiksmes ministram Švinkam? Par daudz ko, par ļoti daudz ko. Es uzskatu, ka vispār cilvēks nav savā vietā, jā. Es vispār uzskatu, ka ministriem jābūt ar nozares profesionāļiem, jā. Es esmu pilnīgi fans tādai lietai, kas būtu profesionāļu valdība, jā. Saima dod uzdevumu, kas ir jādara, jā, un valdība vienkārši dara, jā. Šobrīd vispār... Es pat dažreiz domāju, kādas par Saimas funkcijas nospiest pūgu, jo valdība vienkārši iet kaut kādā savā virzienā, jā, kaut kāda, pilnīgs kreizi. Švinkam joprojām viss sāga ar Rail Baltiku turpinās, jā, kas notiek vispār pārvadājumu jomā, jā, lai vai tās būtu vai ostas vai sauszemes pārvadājumi, tur nav cilvēkam sapratni, ja es viss, ko es dzirdu, ka pie visa vainīgs ir Šlesers, jā, tu man atvaino. Švinkam bija ļoti skaidrs pieprasījums, jā, kas dīvainā kārtā vispār izgāja cauri Saimai. Neatceros tādu lietu, jā, kad kāds no pieprasījumiem būtu, atbalstīts ar Saimas vairākumu balsīm. Švinkam bija jāpaņem šis pieprasījums, kur ļoti skaidri jautājumi rakstīt, viņam jānāk un bija jautājums atbildi. Piemēram, kādi bija jautājumi? Ļoti dažādi, tur bija par pasažieru pārvadājumiem, par to, ka tiks samazināts pasažieru pārvadājumu skaits Latvijā, jā, vispār par sistēmu kā tādu. Tā vietā viņš vienkārši, viņa runa bija kaut kādas 57 minūtes, viņš no 7. vai kaut kādas 6. minūtes sāka gvelst par to, ka pie viss vainīgs ir Šlesers. Mīļais draugs, tu to vari stāstīt savā priekšvēlēšanu kampaņā, bet nevis tad, kad tev parlaments izsauc konkrēti par pieprasījumu. Pieprasījums ir par konkrētu jautājumu, pasažieru pārvadājumu. Ja? Tā kā, mēs pēc tam satikāmies arī ar pasažieru pārvadātāju asociāciju, katrā ziņā cilvēki, lai vai kurā nozarē šobrīd, ar ko es satiekos, cilvēki vienkārši ir šokā par to, kā valsts tiek pārvaldīta, ja kāda cilvēki ir pie vadības stūrs, un tas viss ir nožēlojami, ja. Švinkam viennozīmīgi jāatkāpjas, bet viņam pat nebija jānonāk tādā amatā, ja. Kur vēl nožēlojamāk, teiksim, savā uzrunā parlamentam ministrs analizē viena konkrēta uzņēmuma kaut kādas finanšu rādītājas. Tas nav ministrs, tas nav vispār par ko es.
Es par uzdotu sev jautājumu, ko Švinka dara savā amatā. Jautājums, kā izmērīt lojalitāti? Saimā bija nonācis kaut kādi 10 000 cilvēku parakstīt iniciatīvu par to, ka nelojāliem pilsoņiem atņemt pilsonību un izraidīt no valsts. Bet te ir atkal tas jautājums, ar ko es sāku. Bet kā tad var izmērīt šo lojalitāti? Kāpēc tu balsoji pret? Šī iniciatīva radās portālā Mana balss visai drīz pēc Krievijas iebrukuma Ukrainā. Un tas ir saprotami, cilvēkiem ir tāda vēlme, bet tad patiešām ir jautājums, kā un kurš tad noteiks, kurš ir lojāls, kurš nav lojāls. Es domāju, ka jau šobrīd Latvijā darbojas likumi, kas vēršas pret cilvēkiem, kas ir pretvalstiski noskaņoti un kas ir draudz valstī. Krimināla atbildība par to noteikti. Protams, un darbojas mums arī valsts drošības dienesti. Ir skaidrs, kāpēc cilvēki varbūt vēlas aktualizēt šādas lietas tādos tajā Manas balss portālā, kur cilvēki var brīvi nākt ar savām iniciatīvām. Bet kas man nav skaidrs, kādēļ Saeimai šādas iniciatīvas ir jāvirza tālāk, vēl tālāk. Sapratu, tā iniciatīva viņa iegulsies atvilknē, jo visiem jau tāpatās. Tagad jau Saeimā kļuva skaidrs, arī nāca komisijas vadītājs tribīnē debatēs, teica, tieši to, ko es norādīju. Nedrīkst pieņemsim, iedomājies, Robert, es esmu Linda, man ir tikai Latvijas pilsonība, Tagad kaut kāds fruktiņš ir izdomājis, viņi te ir nelojāli, sodīsim viņu, atņemsim viņai pilsonību, izraidīsim viņu no valsts. Tagad jūs Lindai Liepiņai atņemat Latvijas pilsonību, kas man vienīgā pilsonība. Uz kurien jūs man taisties izraidīt, man jautājums? Uz kuru robežu punktu? Uz kurien jūs man raidīsiet? Uz Āfriku, uz Marsu, uz Antarktīdu, uz kurien jūs man izraidīsiet? Līdz ar to, tas ir tāds atkal, tāds saukļu politika, Vai, tagad pabiedēsim, tagad kaut kāds, sapratu, šobrīd jau Latvijā darbojas likumi, kas rūpēs par mūsu valsts drošību un rūpēs par to, lai pretvalstiski kaut kāda noskaņota elementi, pārāk aktīvi te nedarbotos. Bet tas kaut ko arī atgādina ar to situāciju ar tiem pilsētu mēriem, ka, piemēram, mērs ir ievēlēts, cilvēki viņu nobalsē, un tad ir kaut kādi cilvēki, kuri neviens nav redzējis, kuri pēc tam izdomā dot viņam vai nedot pielaidi pie valsts noslēpuma. Jā, pielaidžu jautājums arī faktiski, es domāju, un es jau sen tā domāju, tas ir tāds aukliņa jautājums, kā mēģināt ietekmēt vienu vai otru politiķu. Tas ir, gribēsim, dosim tev pielaidi, negribēsim, nedosim. Man ir konkrēti fakti zināmi par dažiem ministriem, kā viņiem tika, vai pareizāk sakot, netika dota pielaide, un kādi tam bija apstākļi un kāpēc tā bija. Līdz ar to es uzskatu, ka tas tiešām ir manipulatīvs instruments. Un, manuprāt, es domāju, ka vēlētām amatpersonām, tādi kādi ir deputāti, kas pēc tam, piemēram, kļūst par ministriem vai arī, teiksim, pilsēta mēri, kas arī ir vēlēti, viņi bauda šo tautas uzticību. Tauta viņus ir iebalsojusi, un, manuprāt, tu vispār nebūtu jābūt. Pielaidi tev, ja tu kaut ko nodari, tev varētu atņemt, bet ne jau tas, ka izsniegt. Tauta tev ir devusi pielaidi. Tauta tev ir devusi pielaidi vadīt šo valsti vai vadīt pilsētu vai rīkoties tautas vārdā. Drošības dienestiem ir kaut kādi būtiski, kaut kādi, tur pierādījumi, iebildumi par kaut kādu vienu vai otru tavu darbību. Lūdzu, lai viņi iet tad uz tiesu vai kaut kā tā pierāda un atņem tev pielaidi, ko tev ir devusi tauta. Man liekas, šis te mehānisms ir absolūti nepareizs un viņš ir manipulatīvs Latvijā šobrīd. Šonedēļ visdrīzāk, ka būs pieņemts, bet varbūt arī netiks pieņemts, bet visdrīzāk, ka būs pieņemts tas valsts budžets nākamajam gadam. Tas ir skaidrs, ka opozīcijas priekšlikumi ļoti reti, ka tiek atbalstīti, bet tomēr ar kādiem priekšlikumiem tu iesi? Mūsu frakcija ir iesniegusi vairāk kā 30 priekšlikumus, skaidrs, ka laikam tur ir vienošanās, ka koalīcija atbalsta pa vienam no katras tur opozīcijas partijas. Tas ir tāds šķietamības. Kādu varbūt tu uzskati to galveno iniciatīvu, kur tu uzskati, ka vajadzētu atbalstīt no visām tām 30?
Un vispār kardināli būtu jāmaina nodokļu sistēma, manuprāt. Būtu jāatvieglo, ja būtu, vissvarīgākais, man liekas, būtu jāatvieglo mazo uzņēmēju un cilvēku, kas ir, teiksim, privāti nodarbināti, ja, kas, Individuāli komersanti. Jā, viņu darbību būtu jāatvieglo kardināli, jā. Absolūti, ka viņi varētu to naudu, ko viņi saņem, iemaksā bankas kontā, jā, norēķinās, pieņemsim, samaksā 10% nodokli un viss vairs nedomā vispār ne par ko, jā. Individuāliem pakalpojumu sniedzējiem. Šāds te būtu jābeidz dzīties pēc mazajiem uzņēmējiem, līdz, kaut tie varētu būt, es domāju, kaut kādi 100,000 apgrozījumus gadā, jā. Vienkārši jāsaprot, ka viņi paši uztur sevi, viņi uztur savas ģimenes, jā, un ļauj viņiem dzīvot mierīgi un elpot, jā, lai šie cilvēki strādā, nevis mēs nemitīgi dzenamies viņiem pakaļ, milzīgs aparāts, milzīga birokrātija un vēlns viņi zina vēl kas, jā. Man liekas, tā ir tāda būtiskākā lieta, un, protams, ir jāizrevidē viss, kas ir ar valsts pārvaldes saistīts, domāju, tur pilnīgi var optimizēt cilvēku resursus vismaz kādus 30%, jā. Ir daži, kas saka, arī lineāri var griezt, jā, es tomēr uzskatu, ka jāaiziet nedaudz cauri tām funkcijām, jā. Valsts aparāts ir stipri pa lielu, jā, tas ir mums mazai valstī tik liels aparāts nav vajadzīgs, un valsts aparāts jau šobrīd ir tāds, ka viņi sāk atstrādāt paši sevi, jā. Tas nav runa par policistiem, ugunsdzēsējiem, ārstiem un pedagogiem. Nē. Tas ir runa par ministriju darbiniekiem, ierēģiem. Jā, mums ir jāpadara vienkārši viss šis te valsts aparāts daudz vieglāks, visas tās struktūras tā, lai tas būtu daudz pārredzamāks, lai cilvēki beidzot pārstātu piedalīties 10 sapulcēs katru dienu, jā, bet arī, kādam ir jādara reālais darbs, jā. Tas pārāk daudz notiek visādas sapulces, apspriešanas, darba grupas, konferences, jā. Mums ir stratēģijas, mums izpaliek taktika, mums izpaliek reālie darbinieki. Kas darīs to darbu?